Un tagad es tev mazliet pastāstīšu jau tā vairāk tā ironiski par to, kāda tad ir tā dzīve un kas ir uz pasaules. Un varbūt, ja tu lasīji manu vizītkarti dzīves elpas blogā, tad tu varbūt jau ieraudzīji tādus burtiņus kā PPK un VPK. Un varbūt, ka tu brīnījies, ko tas nozīmē. Tad PPK ir pierastā pasaules karta. Tas ir tā kā matrica, kas valda šeit. Un kā simurānieši, kā simurāni, kā saka, tajā saucamajā filozofijā vai teorijā, viņi balstās savā ziņā uz to, ka mēs visi šeit uz pasaules dzīvojam kolektīvā ilūzijā, kolektīvā materializācijā par to, kas šeit notiek, kā šeit izskatās, ko cilvēki uz Zemes dara. Un tā interesantākā lieta ir tāda, ka tad, kad tu izlēmi nonākt uz Zemes, tu vienkārši sāki izmantot šo te kolektīvo vizualizāciju un tu pats sevi izveidoji pēc kaut kā, kas izskatās pēc Homo sapiens. Vēl pat pirms kā saka, tavas mammas un tava tēta šūnas satikās, jo tā jau arī jau notika jau tā materializācija, kā mums te uz Zemes ir pieņemts. Jūs zināt, ir tāda leģenda, kas ir sevi pierādījusi gadsimtiem ilgi, gadu tūkstošiem ilgi, un neviens viņu vairs neapšauba, jo tā ir ļoti, ļoti stipra leģenda, un tā leģenda vēsta, ka sievietēm uz Zemes dzimst cilvēku veidīgas būtnes. Un tā, nu tas arī notiek, vai ne? Nu, lūk, ir tā no sākuma varbūt nedaudz grūti saprast un nedaudz tā iebraukt, kā kolektīvās vizualizācija. Un gal beigā ne tik vien kolektīvā vizualizācija, tā jau ir kolektīvā halucinācija, tas ir halucinācija, materializācija, līdz kamēr tu nonāc līdz tam, ka visa dzīve ir teātris. Un tas ir tā, kā tas ir tas, ko tu radi, jo tu kopē, tev liekas varbūt, ka tu radi, bet no vienas puses tu kopē to, ko visi gadu simtiem vai pēdējos gadu desmitos, piemēram, saistībā ar internetu vai tam līdzīgām lietām, ko mēs esam visi kopā samaterializējuši, izejot no tā, kāda ir mūsu priekšstati par to, kā tam jābūt. Un tad mēs visi redzam kokus, un mēs visi redzam mājas, un mēs visi redzam krūzīti ar kafiju, un mēs visi esam cilvēcīgās formās. Un ja tu godīgi zini kādu, kas piedzimst, kurš īsti neizskatās pēc cilvēka, piedzimst sievietē, piedzimst cilvēcīgai būtnei un neizskatās pēc cilvēka, visticamāk, ka tur ir tā lieta, ka kāds ir mēģinājis novirzīties no šīs kolektīvās halucinācijas un veidot kaut ko savu. Nu, lūk, un šī te matrica, kurā tu dzīvo, ir tā saucamā pierastā pasaules karta, kā to dēvē simaronisti. Un te ir tas viss ikdienišķais, ko tu esi pieredzis darīt. Bet arī tad, kad tu gribi daudz naudas, no vienas puses tas ir absolūti tas pats, ko grib visi. Tu vienkārši kopē iepriekšējo matricu, pārnes uz savējo, nu, piekrāsot tur krāsiņus tādas, piekrāsot šitādas. Un beigās tu vien to pašu izmantojis, ko visi pārējie gadu desmitiem. Bet ja tu atceries šo savu kosmisko būtību, ka tu esi atnācis no kaut kurienes citurienes ar kaut kādu īpašu būtību, ar kaut kādu īpašu saturu, un ka nezvai, tu esi pilnīgā mierā nepārtraukti kopēt kaut ko dara citi, tai skaitā arī neveiksmes. Tu zaudē darbu, to jau kāds ir pirms tevis izdarījis. Tu neveiksmīgi apprecies to, kāds pirms tevis jau ir izdarījis. Tev neveicās biznesā to, kāds pirms tevis jau ir darījis. Kāds ir bez mājām, arī pirms šī cilvēka, kāds jau ir bez mājām palicis. Tā kā visi šie te lietas, gan pozitīvās, gan negatīvās, lielā mērā mēs kopējam. Kas notiek ar tiem cilvēkiem, kuri iziet ārā no šīs matricas? Viņiem ir divi varianti. Viņiem ir divi varianti. Vai nu viņi nokļūst trakomājā. Ne vēl tas teica, ka Jelgavā ir precīzi ielas nosaukums šādai te iestādēji, filozofiela. Vai nu viņiem, vai nu šiem cilvēkiem ir jāmēģina pārliecināt pārējie iesaistīties šajā pašā vizualizācijā. Nu,
lai tu tā, es zinu, ka to ir ļoti, ļoti grūti saprast. Un īpaši pāris minūtēs šobrīd šeit. Nu, iedomājies situāciju, piemēram, pirms daudziem, daudziem gadiem nebija mikrobu. Viņi vienkārši nebija. Neviens mums nepazina, nevienam viņi netraucēja. Viņu nebija. Un tad kādā jaukā dienā, kāds cilvēks, kurš bija pamanījies, vizualizēt, radīt šos te kaut kādus priekšstatus par kaut kādām mazām daļiņām, kas lido apkārt, kas nokļūst pie cilvēka un izraisa visādas slimības. Man tagad ir aizmirsies, kā to vīru sauca, jūs jau droši vien zinat. Tad ko viņam vajadzēja darīt, lai viņu neietupinātu trako mājā? Viņam vajadzēja vienkārši pēc iespējas ātrāk, pēc iespējas vairāk lielāku cilvēku skaitu pārliecināt, iesaistīties šajā vizualizācijā, līdz kamēr viņi arī ierauga mikrobus. Un pēc tam jau vairs nav ilgi jāgaida. Zinātnieki skatās mikroskopā, viņi meklē mikrobus, viņi tur arī viņus ātri vien ierauga. Tas pats ar AIDS, tas pats ar internetu, tas pats ar Skype, piemēram. Ja tu tā vienkārši iziet uz ielas un teik, kozidas, viss, redz, kā tas notiekas, iespējams, tu sastaps milzīgu pretestību, vai arī tev patiešām paziņos, ka tu esi ārstējams un nošķirams no sabiedrības, citādāk visas tavas domas. Tāds vēsturē ir ļoti, ļoti daudz gadījumu, kur cilvēki, mēģinot iziet no šīs te vispārējās matricas, netiek uztvert kā normāli. Uz to es aicinu arī tevi atļauties būt kādā brīdī nenormālam, jo tad tu radīsi kaut ko savā dzīvē, kur tu esi brīvs radīt, kur nav nekāda ierobežojuma. Jā, es te lasu krajonu vēstījumu, Simirona metodu jāuztver kā uztver lietas vienkāršāk. Savā ziņā jā, Simirona metodu var uztvert kā uztver lietas vienkāršāk. Bet es jau vēl tev neesmu pašu visu Simironu izstāstījis. Tā kā tās lietas uztvert, vai viņas vispār neuztvert, vai radīt savas? Jā, tas ir normāli, ka neuztver normāli. Pat ne tas, ka neuztver normāli, tas ir tas, ko tu savā prātā vari radīt. Jo tu vari radīt jebko, tikai jautājums, vai tu radi to, ko citi jau redz, ko citi jau tu kopē to, ko mēs esam visi pasaule, visi cilvēki savā ziņā vizualizējuši un radījuši, vai tu radi kaut ko jaunu, kaut ko pilnīgi īpašu. Un tad ir tie stāvokļi, kādos tu to var izdarīt, kā tu visu laiku var turēties uz šīs burvju trases. Un ja tu gribi savā dzīvē, piemēram, tev nav pieredzes par to, kā pārvaldīt zinām lielumu naudas summu, tev viņas nav, tad tas ir viens no veidiem, kā tu tur var nokļūt. Lūk, tam vienkārši nākamā bildīte man ir tāds sieviešu variants pierastai pasaules kartai, tā kā tā ikdiena mums sievietēm notiekās. Un tas, ko piedāvā tev Simirons, ir tas būvēt savu karti. No vienas puses varētu teikt, nu, ko tad mēs tagad runājam, vai tad tas ir slikti, ka mums ir koki, ka mums ir zaļa zāle, ka mums ir pierasts, ka mēs ēdam biezpienu ar dillēm pavasarī, svaigām dillītēm vai redīsiņiem un visiem mums viņi garšo. Un ja es saku, ka plauktā ir krūzīte, tad tur arī ir krūzīte. Tas nav, protams, slikti, tā tas ir. Jo, ja no vienas puses, ja tā nebūtu, ja mums katram pilnīgi katram būtu jāizdomā sava matrica, sava karte, tas būtu droši vien daudz grūtāk, un no vienas puses tā tas ir, to mēs lietojam, un kaut kādās dzīves sfērās, kaut kādās dzīves lietās ir absolūti baigi ok, ka tu vadies pēc šīs pierastās pasaules kartes. Kur es tev aicināšu kopā ar Simironu, kas ir šeit? Uz burvju pasaules karti. Uz burvju pasaules karti, kur nevis vienkārši notiek viss otrādi. Nu, piemēram, tā pirmā doma varētu būt tāda. Aha, nu, ja jau tu saki, ka ķeblis nav, lai uz viņu sēdētu, tad tagad mēs darīsim tā, kad es to ķeblu uzmaukšu sev galvā. Nu, tas nav tas, tas ir tāds ļoti vienkāršots, un tas nav tas, uz ko es tevi vedu. Un ne tik vienkārši izdomāt lietām citus nosaukumus, bet tas ir vienkārši
izkrist ārā, izkatapultēties no šīs te matricas iepriekšējās un darīt brīnumu lietas, būt burvis pilnā vārda nozīmē, būt burvis pēc pilnas slodzes, pēc visiem amata nosaukumiem. Es pilnīgi pieļauju, ka tev vēl ir grūti saprast, par ko es runāju un kas tas īsti ir. Bet, nu, piemēram, Cimarron tehnikās ir tāda lieta, kā, kas ar citu, jā, tad es lasu izdomāt lietām citus nosaukumus. Tas ir nevis lietām, tu izdomā citus nosaukumus, jo no tā jau tas nemainīsies. Burķi nosauksi par ziepju burbuli, nu tu viņu tā nosauksi, nu, vēl kāds nosauks. Tas nenozīmē, ka viņš tūlīt tā kā pārveidīsies par burbuli vai vēl kaut kā. Bet, jo tava pasaule jau sākās no tevis.